Latvieši ir saules tauta, un mēs dzīvojam atbilstoši saules gaitai debesīs. Protams, mēs ņemam vērā arī mēnesi ietekmi, kas pamatā ir saistīta ar auglību, bet latvieši vienmēr ir dzīvojuši pēc saules kalendāra, pēc sava sena kalendāra, kas ir atbilstoši mūsu ziemeļu platuma grādiem. Meteņi ir tas laiks, kad beidzas ziema, mēs atvedamies no ziemas un gaidam atnākam pavasari. Dabā jau ir jaušams, varbūt vēl nav redzams, bet jau ir jaušams, ka tuvojās pavasaris. Un meteņi ir tas laiks, kad dabā ir visi četri ūdens agregāta stāvokļi. Ir ūdens tekošs, ir ledus, ir sniegs un ir migla. Tad visi četri agregāta stāvokļi. Un tas ir īpašs laiks arī katram no mums. Neparvelt arī meteņus vēl sauc par miesmeti. Tas ir laiks, kad mēs sakārtojam sevi jaunā gada sākumā. Domājam, kas vēl ir tāds, no kā mēs gribētu tikt vaļā. Tas ir laiks, kad noteikti vajadzētu atdot arī parādus. Tas ir laiks, kad tiešām varbūt arī vienam otram pa ziemu uzkrājies kāds kilograms, to tiešām vajadzētu nomest. Bet šis ir laiks, kad mēs plānojam metus jaunajam gadam. Tātad to var darīt pirtī, jo pirts ir ideāla vieta jaunā gada plānošanai, dzīves transformācijai, dzīves pārveidei. Un tajā laikā mēs arī izmantojam īpašās slotas. Dabā, protams, no zaļajām slotām ir priede, ir egle, ir kadiķis, īpaši kadiķis šajā laikā tiek izmantots, bet arī mēs izmantojam īpašās rituālās slotas. Tās slotas, kuras mēs parasti vācam jumjos, tātad, kas ir tā kā pretējā pusē meteņiem, un tās ir īpašās arī ar auglību saistītās slotas, jo kādus metus ieliksim šim gadam, tādu arī ražu jumjos novāksim. Mēs arī izmantojam īpašajā meteņu pirtī arī augs, kas mums palīdz plānot. Tātad kliņģerīti un rudzpuķi. Rudzpuķi, kas palīdz mums pieslēgties garīgajam, plānot visu gadu. Kliņģerīti, kas ir saistīti ar auglību, ar metu mešanu nākošajam gadam. Meteņos arī, protams, ir daudz un dažādas lietas, kas tiek darītas ārpus pirts. Mēs cenšamies pēc iespējas tālāk un pamatīgāk braukt ar ragaviņām no kalna, jo tad līni augs. Mēs veļam sniegu un jau lielāku sniegu savelsim, jo apaļāks būs kāpos galvas. Jo tālāk brauksim ciemos, jo arī bagātāks un ražīgāks būs gads. Tātad domājam par to, kāds būs šis gads. Ceru, ka viņš mums visiem kopā arī būs ražīgs šī raidījumā. Visas paražas liecina, ka metenis visticamāk bija jauna gada sākums. Dabā gada sākums ir laiks, kad drīzi, jo drīzi dienas kļūs garākas. Daba pēc garā ziemas miega modīsies un no jauna veiks jaunu auglības ciklu gada garumā. Meteņos dabai mosties palīgā steidzas cilvēks ar domām un maģiskiem auglību veicinošiem rituāliem, palīdzot saulē sākt sildīt spožāk un ilgāk. Meteņos kā labas ražas priekšnoteikums ir lešanās ar ragaviņām. Vizinoties izmantoja arī zirgu vilktas kamanas. Vizināšanās laikā līdzi ņēma cūkas kāju. Metens nāca pār kalniņu, cūkas kāja padusē. Kas bijāt saiminieces, kurat guni namiņā? Meteņos vēl pēdējo reizi dodas ķekatās no mājas uz māju, tā veicinot auglību katrā sētā. Uzbrāļiem, uzbrāļiem, metenīšu vakarā,
dos man pupas, dos man zirņus, dos man cūkas smecerīti. Šajos svētkos svarīga tradīcija ir labi klāts galds, un, protams, nedrīkst izpalikt arī dziesmas un rotaļas. Nāc, māsiņ, cik nākdama, nāc meteņa vakarā, pelnu dienu pārticēsi, plācenīšu pēduse. Dabas cikli ietekmē ikvienu cilvēku. Pēc mūsu senču uzskatiem saules gadskārtā ir 8 svinību reizes, un viss sākas un beidzas centrā. Gadskārtu svinības veidojas vērojot saules gaitu debesīs un atspoguļojot to uz zemes un cilvēkos. Pavasara iesākumu ieper ar meteņu pirti. Tad laima atver laika lūku metu mešanai. Tas ir laiks, kad jābeidz ziemas darbi un jāķeras pie pavasara darbiem, ar rituālām izdarībām sekmējot nākamā gada ražu. Lielajā visuma ritējumā meteņi iezīmē cilvēku nākšanu pasaulē. Tā ir diena, kad laima ierodas apdāvināt bērnus. Pirtī vispirms jāattīra sevi no visa iepriekš uzkrātā, jāper sevi gan ar kadiķīti, gan ar citām pirtslotām, jāļaujas lielajam enerģētiskajam pērienam, kura noslēgumā nonāk izmainītā apziņas stāvoklī, ko sauc par lidojumu. Pēc tam ir īstais brīdis meditācijai, lai mestu zelta un sidraba pavadienus, jeb metus, plānojot nākamo saimniecisko gadu un stiprinot saites ar savu dzimtu.
Pirtī eimu, pirtī teku, pirtī mana dzīvošana, pirtī mana dvēselīte ar Dieviņu runājās. Latvieši ir saules tauta, gaismas cilvēki, īpaši tie, kas ik nedēļu iet pirtī pērties. Svarīgi ir pirtī iet ar īpašu nolūku, tad tās rituālam ir lielāka vērtība. Te apstājas laiks, bet ir laiks sev, sarunām ar savu dvēseli un Dievu. Uz tikšanos pēc nedēļas raidījumā Mīļās Māras pirtiņā.